lūdzu piedošanu tētim. Tātad pirmais arī tad veselības ietekme, jā, tad kā tas ietekmējās veselību, jā. Tad pirmkārtām tētis vairāk attiecās uz sievietēm, kad viņi ļoti daudz aizvainojas, savukārt vīrieši vairāk aizvainojas savā mamā. Bet arī, protams, gan uz tēti, gan uz mamu, abi gan vīrietis, gan sieviete apvainojās, vai teiksim, kaut kas viņiem tur nav kārtībā, jā, bet neapmierināti, vai tur dusmas vai augstprātība. Pirmām kārtām ir tā, ka vīrieti organismā simbolizē mūsu leikocītu, kas atkal savukārt atbild par mūsu imūnsistēmu, par mūsu drošību, par mūsu tam lietām, ja, par mūsu mugurkaulu, ja, kas mūsu stingrību nostāja skaidrību. Ja. Un jo vairāk mēs dusmojamies, esam neapmierināti aizvainojumi, mums ir kaut kāds kauns vai neizpratne, kas notiekās, jā, tad ar mūsu tēti. Tajā mirklī organisms sāk signalizēt par šīm te lietām, jo prātā mums tas apstājās. Mēs laikā attīstam no bērnības, no savas prāta matricas velkam ārā un cenšamies šajā dzīvē pielāgot tās iekšējās problēmas un parādīt viņas uz āru, jā, lai mēs sāku par to domāt. Tad, kad mēs sākam domāt, analizēt, vilkt ārā šo informāciju, mums parādās arī atbildes, jā, kā tad visu to risināt un kā tikt skaidrībā ar to visu. Tāpēc arī visas infekciju slimības, visas iekšējās, teiksim, tās lielākās pārdzīvojuma daļas problēmas ir tieši saistītas ar tēti. Jā, tad, mēs dusmojamies uz tēti, ka viņš pieņemsim tur nav kaut ko sasniedz dzīvē, ka viņš strādā nepareizi, jā. Ka viņš nepareizi izturas pret sievieti, ka viņš nepareizi pieņem lēmumus, ka viņš ir neelastīgs, jā, ka viņam nav kaut kas izdevies, jā, dzīvē, vai teiksim, un mēs šādas lietas tiklīdz redzam savā prātā, un mēs viņus pieņemam, ka tēts kaut ko nav izdarījis, jā, tā kā mēs esam bijuši izdomājuši. Tad, principā, mēs paši jau pēc tam dzīvē pārbaudam, jā, teiksim, jo mums kā bērniem vispār ir jāizprot, ka ja mēs nosodam kādu cilvēku, ja tīpaši mūsu ģimene, kurā mēs esam piedzimuši ar noteiktu mūsu uzdevumu, kas mums ir jāpaveic, jā, kas mums ir jātīrās vienkārši no tā prāta, tādām domām, un jāpieņem, ka mūsu vecāki tādi, kādi viņi ir, jo viņi ir dzīvojuši savu dzīvi, jā. Mēs izvēlējamies atnākt pie tiem vecākiem tieši. Tajā mirklī arī mainot šīs iekšējās domas, mums arī mainās apkārtējā vidē. Mēs sākam palikt drošāki, brīvāki justies. Mums ir skaidrāks uzstādījums, sāk kārtoties galvu, jā, tad nav vairs tāds haos. Jā. Tas ir vīriešu uzdevums strukturēt un sakārtot lietas, kas ir vajadzīgs. Jā. Jo vairāk mēs sārakstam tās lietas, par ko mums ir jālūdz piedošana vismaz savā prātā vai arī klātienē, tad mēs iegūstam ko? Mēs iegūstam brīvību. Jā. Tad mēs sākam savu organismu atbrīvot no tādām iekšējām indēm, kad iekšējās indes mūs kaut ko neapmierināja organismu. Jā. Mēs nesapratām, kāpēc tas tā bija vajadzīgs. Un tad, kad mēs to sākam darīt, mums sāk parādīties arī gan nauda, gan veiksme, gan izpratne, miers, jā, nostāja, skaidrība, jā, tad virziens parādās. Tāpēc, ka mēs izpratām, kāpēc tētim vai tētē vai mammai bija nepieciešams tieši tāda rīcība. Jā. Tāpēc, ja mēs nākam šeit veidot attiecības uz zemes, lai savā starpā arī šīs lietas atlaist, jā, nevis turēt visu mūžu un domāt, ka mums kaut kas nav kārtībā, kaut gan neesam sakārtoši pašas pamatas mūsu ģimeni, jā. Tāpēc lūdzam, rakstam, veidojam tā, lai sevi atvesuļot, jā, lai atlaistu vaļā tos pārdarījumus, jo prāta matricā tas atrodas pagātnē cēloņu sadaļā, kur tad mēs skatāmies visus tos notikumus, jā. Kuri mūs ietekmē mūsu prātu un domāšanas veidu konkrētajā veidā, un tad mūs translējās visas problēmas. Jā.
tīpaši pieņemsim sievietēm, ja, ja viņas ļoti, ļoti aizvainojušās uz vai nu tur tēti vai uz vīriešu kārts, ja, tad viņas iekšēji savu imūnsistēmu, ja, tad ietekmē un tādā veidā rodas visas iespējas, iespējamās slimības no tā visa. Ja. Tāpēc rūpējamies par savu ķermeni, par savu prātu, ko mēs tur domājam, jo tas prāts vienkārši iztranslē uz mūsu ķermeni. Ja. Jo zināsim vairāk, kā atslēgt to prāta matricu un attīrīt sevi to prātu no tādām domām, jo vieglāk arī jutīsimies. Ja. Tāpēc arī droši vēlēs aprunāties par dzīves situācijām, vai nu individuāli grupu nodarbības, tu droši sazinies ar mani un tiekamies klātienē uz sarunu.